Šovinieks, sveicināti, labdien! Man viens stāstamais. Nu, tā kā ik pa laikam kaut ko laikziņas stāst, nu tās man galīgi neinteresē. Tur vispār viss ir skaidrs, kas notiek, kāda čavi nekad tagad vispār Ziemassvētki nebūs. Par to man viens stāsta. Kāpēc stāsti? Tikai kurajā sērija, bet kaut kādas, nezinu, blīns, jau piemirstu šītiem kapiniekiem. Es jau pastāstīju, tāpēc jau es aizmirsu laikam. Tā, nu labi, te joks pie malas, tās bija ievads. Nu, tad sāks stāstīt, kāpēc stāstīt, kaut kādā 50 taču, nezinu. Labi, kaut kas stāst, nu, karoči kapinieks. Visi kārtībā. Nu, aiziet tā, jūs iedomājas variantu. Tuvojas Ziemassvētku laiks. Nu, tagad mums tā vispār visā pasaulē tuvojas šomēnes. Kaut kā nemaz nevar saprast, kas pa Ziemassvētkiem labi, tas būs sūds. Tad, nu tā, nu jūs iedomājas, normāls Ziemassvētks. Sniegs, tur visi, bla, viss normāli. Bija viena ģimenī tā, nu, čals, nu, vecmāmiņu puika, kā saka, jau kaut kas līdzīgs nosaukums, nu varbūt tā, nu tā. Ziemassvētku laiks. Viens čals ārzemēs, karoči, kaut kur strādāja. Nu, es nezinu, tur Eiropas valstīs, baigo piķi, nu, pelnījis normāli. Tā visu vasaru, nu, šansējies, nu, strādājies, nu, var apciemot vecmāmiņu. Jā, vecmāmiņa dzīvo laukos kaut kur, nezinu, tu kaut kur pie meža netālu. Tā, nu tā, čals, karoši, vārds nezināms, reni jūs nu, tas nekas, iedomājies jūs paši tur, kā viņi tur sauc, es nezinu. Nu, karoši, čals, tas atdē. Viņš izdomāja apciemot vecmāmiņu. Atbrauc autobus, tagad, nu, viņš tur viss kā pilsētā, tad pie saviem radiniekiem, tad jāapciemo vecmāmiņu, viņš domā. Nu, kā normāls sabiezējs, nu, jau pulk jau sapelnījis 10 000 eiro kabatā, nu, tā pa sezonu, nu, tad viņš domāja, jāapciemo viss radnieki, tad vecmāmiņu vien pati. Nu, jāizbrauc. Tā, nu, tā. Viņš tagad piebrauc, tur tuvākais ceļš, tur nezinu, kurā pagastā nav svarīgi. Viss kā para pietura, tur jāiet pa meža ceļu, tur kaut kāda māja tāds sabrukus ir viņai, viņš zina. Tagad viņš iet pa to ceļu, ir, atrad māju, kaut kas skurstens neko. Viņš nav nosauls. Nu, ne jau tā, es tagad, viņš domā, nu, blīns, ko tā redzam, dar nekas pēc nav. Kāpēc pie duriem, tuk, viņi tik, nu, recinīt, atnāk pie duriem, kas tur ir? Vaņķi. Nu, karoči, kaut kā tā. Tu mans valsdēliš, nāc iekšā. Nu, labi. Tā ienāk iekšā, apsēžas. Vecamā sēž arī. Nu, vaņķis skatās, nu, tas čals. Un sacepus jau kaut kas pīrāgu uz galdu jau. Naputelē un nolikt, nu, labi, tas tā priekam, kas tā. Tā nemaz varbūt nebija. Nu, jā. Vaņķis saka tagad, tas čals, nu, labi, Vaņķis sauc tā. Viņš saka, esam ar gan pie tiem augsts. Nu jā, mazēliņ, nu jā. Nevaru paiet vēl šo aglīt. Tu nevar aiziet pēc malklūzus, tu šķūnīti, tu kaut kas zariņi ir. Svam to var pakarināt tev uz nagaliņas tur, kuri pie nagalas šķīvi.
Vaņa saka, jā, vecumā labi, davai tūlīt tas aizskries pakaļ atnesīs. Iekunas pēc, tad mēs te kaut ko patusēs. Es kā saku, jā, droši groziņš ir tur, maz groziņš. Ņem un atnes lūdzu mazdēliņu. Vaņa tagad aizskrien uz tu šķūnu, Som karēs uz to nagliņu. Vaņķam bija daudz naudas, apmēram 10 000 kaut kā, pieņemsim, eiro vai tur, nezinu, tur dolāru, tur, droši vien, ka eiro. Kamēr Vaņķi aizgāja pēc malku veceni, jāpaskatās, kas tam Vaņķam Somijā. Tik tur naudiņu vacina. Vecen galvenais ir jau tāda biesa naudiņa. Vecen, Vaido, kamēr Vaņa nav, šo nezinās. Cik es jau nopīju. Viņa piesaimno. Abi, tur jau Vaņa drīz nāks tā fiksāti. Izņem ārā kāds 5000, fiksāti ieliek kabatā tur. Fiks ātri samuķi apakaļ, Somu nolikt uz nagliņu. Un sēž tēvam muļu. Atais durvis Vaņķi nāk iekšā, atnes malku, iekrien pēc, tādu patusē. Abi divi visu vakaru Vaņa tur pasēž padzer viņu, ka viņas tur kaut ko parunājas par saviem radu stāstiem, kā kuram, kā tev tur, viens otram, kā tur ārzemēs, tur uzjautā atbild viens otram, tā līdz. Jā, tā, pienāk rīt. Vaņķi saka, man jau drīz jāiet uz autobusu vecā māmiņa. Tās nekas, ja tev jāiet uz autobusu, es tev iedos 5 eiro naudiņu. Nē, Vaņa saka, man ir taču, bija izbeidz šitos joks vienreiz. Jā, labi, vecmute. Nē, es tev iedos ceļnaudiņu vismaz, dēliņ. Man ir kabatā. Man kaut vai pensija švakt, bet es tev iedos, tev iznāks ceļnaudu līdz talsiem vismaz. Lūdzu, ņem. Tā jau atbrauks nākuši gadu varbūt tas, ja vecene nebūs nomirusi. Jā, paldies vecumāt, Vaņa saka, jā, labi. Sakām ar Somu, čiki piki. Labi, vecumāt čaunieks, kā saka, es braucu uz pie saviem brādiem. Stalsiem, kā saka, viņam tur bija arī pīku apciemot tādā ziņā. Bija. Da свидания, kas saka, aleluja, skuja, aiziet. Jā, labi, tad kurš gan varbūt tas tiksimies, ja es nebūs nomūsu. Vecumā, turies, čāls, saka, Vaņa, davai, čaunieks, man autobus tulītās pēc 10 minūtes, tad es paspēju. Labi, davai, čau. Tā. Čāls iekāp autobus, aizbrauc prom, vecmut arī palika vien pats, viņi tagad paskatās, man jau naudiņu, jau vairs nav 4900, nē, 4995 eiro palikuši. Labi, ka tas mazdēlis, nenojūt, ka es viņam iedevu 5 eiro. Ceļ nav vērtās palika. Man iznāks vismaz normāli ietusēties pa jaunagam. Tad, tā visi normāli, kas ir. Tā, čāls aizbrauc pie viesiem, viņš tagad iet veikalā, attais to maciņu vaļā, un kaut kā paplā. Man taču tu bija 10 000, kāpēc tikai 5 palikuši? To es nezinu. Kur vecmāmiņa dabūja 5 eiro ceļnaudu? Viņa pensīt, ka. Tā ir,
negribētu viņus vainot. Tad es atstāju māju pārējo daļu. Varbūt labi, sūtu visu to vecumam, pizdu, kas saka. Nu tādas viņš cik gali pohuļ, kas saka. Ir tas Ziemassvētku laiks, es teicu 500 nenumīšu. Ja vajadzēs, es nopelnīšu vēl un vēl un vēl. Pohuļ bija tie 5000. Tādā ziņā, tā viņš tur, labi, viss kārtībā. Es nenomīšu, dēļ to man naudiši vēl ir un būs, tikai nevajadzēja ņemt, es stubēju vecmutarē. Viņš tad, blīd, stubēju. Nu, arī paprasīt, es tev būtu priekš tēdes, priekš šnapu, tev kaut kā. Atvēc kaut ko, tu man neteici neko. Tev viss bija, tu plazmanieks, tu veci VHS, VHF. Rāģiņi, jaunie Sony, tur visādi elektrolūks leskaps, kur tu dabūji, viņi nezinu, непонятно. Nu, tālu. Tas čāls pēc tam domā. Līdz laikam es pēc tas vecmutes vairs nekad nebraukšu, ja šitā. Un tā viņš padomāja, nu, rītīgi labinieks. Ot tev, normāli draugu pa klusu, paņems un apzaks. Tavu radinieki tev apzags aptīrīs. Nu, viņš labi gribēdams aizbraukt ciemos. Tas vaņķis saka, nu, un tu beigās viņam iznāc tā, ka vecmūteri viņu aptīrīja. Mazliet tā. Ielīt maciņā tā, kā jūs redzēja, kā es jums stāstīju. Ot, ir tāda kapeņa stāstiņa īstenībā. Kad aizbrauc ciemos, tev paņem vēl paklusu apizīt, tāda ziņa, apzog, kaut ko tur tā un tā. Labi, centies vēl, paņem vēl kaut ko. Kaut vai tu labi dzīvodams, tāda ziņa, labā vecumdienas vecuma. Blīdz, nē, kaut ko vienalga jānopizīt. Un tā cilvēki ir daudz īstenībā. Čāls labi vaņu gribēdams, apciemēja savu vecumutē. Tikai. Ziemassvētkos tādā. Šo vecinu kā te vieta un beigās viņam iznāca, ka viņš vairs negribēja otrais vairāk rādīties pie viņas, pēdējo reizi tā bija. Tā domāja, viss tad vecums, tu viņi rod, kas tev ir, kāpēc tev man tur bija jābūt. Es tā to labi darīju. Visu mūžu tev palīdzēja pacentās pastrādāt. Es daudz neko neprasīju vispār. Panko brokastīs vakariņās, zupai pusdienlaika un viss. Un tu man vēl paņem apzog pa 5000. It kā es tev parādām tagad. Šī te ir kāpēc stāstīt. Jā, tādā ziņā jūs ceram sapratāt, te ir kāpēc stāstīt. Nobeigumā viena tāda interesanta meldiņa var atskaņot tā uz uguņošanas rēķinu. Tad aiziet. Tā bišķi mazliet. Jau pāris minūtes nebed, ilgi nebūs. Es esmu. Tā kaut kā. Kaut kā šitā. Tā uz atvarā. Nekā esmu te.
Nu tā kaut kā, jā. Tā pagaidām. Pietiks, es domāju, nu tie kāpēc stāstiņu varianti. Nu, o, vajag, jā. Kāpēc stāstiņu piesāk. Tā, nu tā, labi. Tie kāpēc stāstiņi beidzās, nu, būtībā tā, varbūt tā nebija, varbūt tā ir kaut kas savādāk man liekas bijis. Jo es dzirdēju arī līdzīgs kāpēc stāstiņš. Nu, šitas piestāv tiešām tiem kāpēc stāstiņiem, ka labāk neusticies nevienam, tikai pats sev. O. Cerams, ka jūs kaut ko sapratāt no manas stāstījuma, un pagaidām jāsaka jums čau.